Mums ir jauns viesis studijā, tātad Finanšu ministrijas pārstāve Ieva Gaigala par komunikāciju un dizainu. Un, ja es runāju par dizainu, manā jaunībā bija tāds radījums Dāvids Šovs. Dāvids vienmēr teica, stilam ir nozīme. Pareizi. Nu tad, Ieva, kā tad ir ar to Eiropas Savienības stilu? Nu, ar stilu aizvien labāk un labāk. Cerēsim, kad arī nākotnē vēl labāk būs. Jā, bet nu tad sāksim. Varbūt no tādas pavisam nopietnas tēmas uz nedaudz vienkāršāku, vieglāku. ES fondu un atvesaļošanas fonda publicitātes prasības. Lai sāktu stāstīt par to, kas tad ir jauns jaunajā plānošanas periodā, tad vispirms droši vien vajadzētu saprast, kāpēc mēs vispār komunicējam, kāpēc mēs daram, stāstam par fondu ieguldījumiem un kāda tam vispār jēga. Protams, ka tādā valsts iestāžu līmenī mēs stāstam un runājam, lai finansētāji, finansējumu saņēmēji vispār zinātu, ka šāds finansējums ir par sasniedzamiem mērķiem un kopumā arī par rezultātiem un sabiedrības iegūmiem. Ko tad mums fondu finansējums dod, kādi projekti tiek realizēti Latvijā un kāds ir vispār labums? Īstenībā es jau gatavojot prezentāciju domāju, kad es varētu ielikt vienu šo slaidu, pateikt, ka mums ir izstrādāts vadlīnijas un arī beigt savu prezentāciju, jo patiesībā šajās ES fondu jaunā plānošanas perioda un atvesaļošanas fonda komunikācijas un dizaina vadlīnijās ir atrunāts pilnībā viss. Pilnībā viss, kas attiecās gan uz valsts pārvaldi, uz ministrijām, uz Centrālo finanšu un līgumu aģentūru, arī uz mums kā uz vadošo iestādes finanšu ministriju, kas jādara ir komunikācijā, ko Eiropas komisija sagaida no mums. Bet pats svarīgākais, kas tad jādara ir finansējuma saņēmējam, jebšu projektu īstenotājam, tad šīs vadlīnijas turpmākos gadus, līdz 29. Gadam, būs tāds palīgi rīks jums darbā, ļoti praktisks. Mēs arī veidojām viņas tiešām lietotājiem draudzīgas, tā lai jebkurš var saprast vienkāršā valodā, ne tādā ļoti ierēdnieciskā. Meklējiet vadlīnijas esfondi.lv lapā. Gan zem jaunā perioda sadaļas, gan arī zem atvesaļošanas fonda sadaļas. Tur ir gan vadlīnijas, gan logo arī pieejami. Logo latviešu valodā, angļu valodā. Tad ļoti praktiski informācija. Un vadlīnijās ir, kā jau teicu, viss no A līdz Z, sākot no regulas prasībām, kas finansējuma saņēmējiem ir jāievēro. Beidzot ar tādām ļoti praktiskām lietām, kā izstrādāt plakātus, stendus, kā logo ir jālieto, kā preses relīzes jāraksta, kā ir jāveido video materiāli, foto materiāli un tā tālāk. Arī tādi ļoti, ļoti vienkārši praktiski ieteikumi, kas varbūt tās tādos vadlīnijās parasti varbūt netiek atrunāti, bet tīri, lai jums iedot tādu ceļa karti nākotnē. Šeit es daudz nestāstīšu, bet varbūt iedodot tādu kopējo kopskatu, kā tad mēs komunicējam vispār valstī par ES fondiem. Un jāsaka, ka Latvijā šī komunikācija ir ļoti sakārtota. Un mums arī, droši vien, ir tādas priekšrocības, varbūt kā citām dalību valstīm, ka mums ES fondu ieviešanas sistēma pati par sevi ir ļoti sakārtota, centralizēta. Mums ir pamatā ES fondos tāda viena programma, un tad attiecīgi komunikācija arī notiek. Finanšu ministrijas kā vadošās iestādes līmenī mēs izstrādājam vadlīnijas, mēs veicam virsvadību, stratēģisko plānošanu tieši ES fondu komunikācijā. Bet, protams, arī mēs ieviešam gan komunikācijas kampaņas, gan veidojam materiālus sabiedrībai, infografiku, video stāstu, sociālā mediju līmenī un tā joprojām. Nākamais līmenis ir nozaru ministrija līmenis, atbildīgo iestāžu līmenis, jo tur arī valsts kancelē ir
Un šeit sākas tīri nozars līmeņa komunikācija par ESG fondiem. Kādēļ mēs ieguldam tādās un tādās jomās, kāds ir pamatojums ieguldījumiem, kāds ir iegūms tautsaimniecībai. Nu, tātad nozara komunicē jau konkrētāk par šiem ieguldījumiem. Centrālā finanšu līguma aģentūra vairāk tiešām koncentrējās uz finansējuma saņēmējiem, uz projektu īstenotājiem, un tad attiecīgi arī šis seminārs, ne seminārs, bet pasākums tīri stāstot finansējuma saņēmējiem, tas tiešām ir CFLA, tāds pamat arī komunikācijas rīks ar projektu īstenotājiem, bet arī veidojot dažādus video jau tuvāk projektiem. Ne tādā politikas līmenī, bet tiešām jau sasaistē ar konkrētiem finansējuma saņēmējiem. Un tālāk mums ir projekti īstenotāji. Patiesībā es uzskatu, ka galvenie komunikātori, jo jūs vislabāk ziniet par savu projektu, jūs zinat par tiem iegūmiem, ko sniedz šis projekts, jebkurš pašvaldības, privātie finansējuma saņēmēji. Un tādēļ tas jūsu pienesums komunikācijā ir ārkārtīgi svarīgs. Un jāsaka, jaunajā plānošanas periodā tā tāda vēlme, ka šī sadarbība arī ar jums, ar projektu īstenotājiem un valsts pārvaldēm būtu ciešāka, jo mēs esam ļoti atvērti dzirdēt par jūsu projektiem, lai varētu arī palīdzēt jums un veidot komunikāciju, veidot stāstus, cilvēku stāstus un tādēļ, tiešām esiet arī aktīvi, ja jūs redzat, ka jūsu projektā, piemēram, ir mazāks finansējums tieši komunikācijas aktivitātēm. Sazinieties ar mums, sazinieties ar CFLA kolēģiem, jo mums varbūt šis resurs dažne dažādu video veidošanai un tā tālāk ir vairāk. Tā kā vienmēr ir iespējas sadarbībai. Sākšu ar pašu galveno patiesībā. Vadlīnijām, kuras minēju jau sākumā, pirmajā slaidā, pirmais pielikums, pirmais un vienīgais ir komunikācijas plāns. Un patiesībā šobrīd ļoti labi, ka mēs varam runāt ar jums, ka tas nav jau kāda projekta vidusposms vai noslēgums, pats sākums. Plānošana arī komunikācijā ir ārkārtīgi svarīga. Tādēļ jums pie vadlīnijām ir pielikt šis ļoti praktiskais palīgs, īsa komunikācijas plāna sastādīšanā. Šis komunikācijas plāns ir obligāts ES fondu un atceļošanas fonda stratēģiskajiem projektiem, bet es iesaku arī citiem īpaši pašvaldībām, kur ir vairāki ES fondu projekti, kas tiek ieviesti, vai arī tiešām ļoti liela apjoma projektiem izstrādāt šo nelielo savu komunikācijas plānu, un tad jums būs daudz vienkāršāk saplānot, saprast, kas tad ir jūsu mērķa auditorijas, kur jūs atrodaties šobrīd, par ko jūs gribat stāstīt, kam jūs gribat stāstīt. Nevis, ka šī fonda komunikācija ir tāda ķeksīša savilkšana. Reguli izpildījām, uzlikām plāksni, uzlikām stendu, nu, tad viss ir izdarīts. Nu, gluži tā nav. Meklējiet vairāk veidus, kā pastāstīt par savu darbu patiesībā, par šiem rezultātiem. Sadarbībā ar mums, CFLA, jebšu paši, un arī šeit tiešām lūgums, piemēram, pašvaldībām vai lielajiem projektiem, kuriem arī ir šie komunikācijas speciālisti jūsu starpā, tātad pašā pašvaldībā, jau laikus izrunāt un saprast, kā komunikācijas cilvēki jums ar projektu cilvēkiem nākt palīgā. Un atbalstīt jūs un pastāstīt varbūt par tiem labākajiem veidiem, kā komunicēt par jūsu projektu un projektu rezultātiem. Bet tagad jau tīri praktiski, par šo arī stāstīju jau pagājušo gadu nedaudz, bet jo vairāk runājam, jo vairāk tas iesēžās prātā par logo. Jaunajā plānošanas periodā, tātad 21-27 plānošanas periodā, mums mainās logo. Tikpi no Eiropas komisijas puses atkal
maziņš solītis uz vienkāršošanas pusi. Mums ir emblēma karogs un līdzfinansē Eiropas Savienība, tas ir ES fondiem. ES fondiem ir līdzfinansē Eiropas Savienība un arī finansē Eiropas Savienība. Divi logotipi. Atvesaļošanas fondam ir viens logo, finansē Eiropas Savienība, un apakšā jūs redzat tādu mazu atsauksmi Next Generation EU. Un tas ir tas angliskais nosaukums atvesaļošanas fondam. Vairs nav kā iepriekšējā periodā konkrēti fondi, atcerieties Eiropas reģionālais attīstības fonds, sociālais fonds, tas viss vairs nav, nav arī prasība regulā pēc saukļa, atcerieties bija sauklis ieguldījums tavā nākotnē. Jā. Bet ir šis viens logo. Interreg programmai tomēr paliek vēl Interreg sauklis priekšā, bet pārējiem fondiem ļoti vienkārši. Pavisam aizskrēju kaut kur. Nu, lūk. Šeit arī logo vertikālais variants. Ir divi varianti, horizontālais un vertikālais variants. Latvijas gadījumā mēs arī vadlīnijās, tas ir plaši aprakstīts vadlīnijās, kur, kā, kad logo jāliek un tā joprojām. Bet aicinu vērst uzmanību, kad Latvijā mēs tomēr lietojam šo vertikālo logo variantu visos vizuālajos materiālos. Tas ir tāds aicinājums. Tā nav obligāta prasība. Bet kādēļ tā? Tādēļ, ka viņš labāk saskan ar NAP, Nacionāla attīstības plāna logo. Bet, piemēram, plāksnēs un citur varēs arī izmantot horizontālo versiju. To es pastāstīšu vēlāk, kādēļ tā. Nu un šis, tas, tā ir tā, tas logo ansamblis saucamais, kas tad mums būs jālieto visiem jaunajā plānošanas periodā. Divi logo. Finansē Eiropas Savienība un Nacionālais attīstības plāns. Tātad Eiropas finansējums un Latvijas finansējums, jeb šo stratēģiskais arī redzējums Latvijas līmenī šie divi logo, jeb šo, kā es to saucu, un arī vairāk jau projektu cilvēki saka, saldais pārītis, šis, nekas vairāk cits. Tur arī nosacījuma vadlīnijās ir aprakstīti, kā logo jālieto kopā ar citiem logotipiem, tie var tikt lietoti ar citiem logotipiem, bet nu, viņiem ir jābūt vienādā vai lielākā izmērā. Te daži piemēri, arī jau konkrēti lietojumībā. Mājaslapā, kā minēja, ir pieejams visas logo versijas, gan melnbaltās, caurspīdīgās, dažādi gan latviešu valodā, gan angļu valodā, un visi iespējamie formāti, arī jums ir liela formāta druka, tad dažādas kvalitātes logo pieejami, droši skatieties, izmantojiet. Šeit es ļoti niansēs nestāstīšu, ir ļoti daudz teksti, tas varbūt prezentācijā jums vēlāk vēlaties papētīt, bet tas arī ir vadlīnijās iekļauts, kas tad ir šie pienākumi. Ļoti, ļoti skaidri, kas projekta īstenotājiem komunikācijā ir jānodrošina. Izmaiņas no iepriekšējā plānošanas perioda ir tādas, ka, piemēram, plāksnes vai stendi, ja jūs izvietojat, tad iepriekš bija, ka par katru projektu ir jābūt plāksnei vai stendam, tad šobrīd, ja jums ir vairāk projektu realizācijā, tad jūs to varat apvienot uz vienas plāksnes. Lūk tā, un arī tāds jauninājums no Eiropas komisijas puses, kad nepildot publicitātes prasības, šīs obligātās publicitātes prasības ir iespēja arī nu, tātad saņemt tādu dāvanu, ja mēs tā varam nosaukt, ne ļoti labu dāvanu, 3% korekciju. Bet uzreiz saku, ka tā Eiropas komisijas pieeja, un es noteikti zinu, ka arī CFLA kolēģu pieeja, šai korekcijai noteikti būs tāds, kad izdarīt preventīvi visas darbības, lai publicitātes prasības ir ievērotas, ja arī kaut kas nav saprasts sākotnēji vai nav izdarīts, tad to
iespējami labot un maksimāli izvairīties no šāda veida korekcijām. Tādēļ tiešām skatāmies tā, lai izdarītu visu pēc iespējas labi, atbilstoši regulai. Un ja nu kaut kas nesanāk, to kārtojam, bet galvenais pilnībā neignorēt un neievērot šīs prasības. Nu, tādos gadījumos tiešām ne mēs, piemēram, pasākums jau ir noticis, bet tajā pilnībā nav izmantot atsauci uz Eiropas Savienību, nu, tur vairs neviens nevarēs palīdzēt droši vien. Tā kā tiešām ļoti uzmanīgi un ņem šo vērā. Ja plāksni vēl var piedzējot vai uzlikt pēc tam, ja arī kaut kas ir aizmirsies vai logo ir nepareizi, tad pasākumu otrreiz nevar uztaisīt. Tas gan. Nu, lūk, un tad arī liels uzsvars uz strateģiski svarīgo darbību projektu komunikāciju, tas arī viss ir atrunāts vadlīnijās. Tas ir jaunums no Eiropas komisijas puses ar domu, kad dalība valstis strateģiski parāda jomas, jeb šo projekts, kas valstī ir tiešām ļoti svarīgi un par tiem komunicē vairāk. Izceļ rezultātus, izceļ sasniegto šajos projektos. Tātad Eiropas komisija, arī viņi sauc par flagship projektiem, bet ir atsevišķas prasības, kas tad jānodrošina šiem projektiem un darbībām. Arī vadlīnijās ir ievietot visi šie projekti un darbības, tā kā jūs droši varat skatītos tur. Vēl viena jauna lieta, ko Eiropas komisija ir izstrādājusi kā tādu palīgrīku, mēs kā Latvija bijām to arī nacionāli izstrādājuši pagājušajā plānošanas periodā iespēju veidot plakātus, informācijas stendus un plāksnes nu tā tad elektroniski un atkristu dažādi dizaina darbi jums kā projekta īstenotājiem. Eiropas komisija patiesībā šo mūsu ideju un arī Slovākija, manuprāt, bija, kuriem šāds ģenerators bija izstrādāts, viņi palūdza un izveidoja to nu, tādā komisijas līmenī visām dalībvalstīm, visās valodās. Komunikācijas vadlīnijās ir saite uz šo ģeneratoru, un tur attiecīgi ir jāizvēlās tikai valoda, varam latviešu valodu, un tad jūs varat ģenerēt arī visas nepieciešamās lietas, un te arī neaizmirsīsiet kādu lauku neielikt. Bet te ir viena tāda nianse, ir konkrēti izmēri šiem informācijas stendiem, un viņi, ja mēs salīdzinām, piemēram, informācijas stendus, viņi ir diezgan lieli. Un mums jau bija arī tādi projekta īstenotāji jautājums, vai tiešām tik lieli stendi. Jā, Eiropā jau arī iepriekšējā plānošanas periodā diezgan lieli šie informācijas stendi tika gatavoti. Vadlīnijās konkrētas prasības nav, cik lielam ir jābūt izmēram. Jūs redzat, kad jums ir kaut kādi pamatoti iemesli, kad, piemēram, stendiem ir jābūt nedaudz mazākiem, tad noteikti to var darīt. Bet tad jums pašiem jāveido šī stenda dizains atbilstoši vadlīnijās noteiktajiem nosacījumiem. Tātad nav konkrēti un tikai vienīgi šie izmēri. Mēs esam diezgan fleksibli šajā ziņā. Bet nu šis būtu kā palīgi materiāls. Jums nav jādomā par dizainu veidošanu pašiem. Nu lūk, tālāk, ja mēs jau ejam un runājam tieši jau par tādām ļoti, ļoti konkrētām lietām, par ko jāpadomā komunikācijā, tad jūs savos plānos tiešām padomājiet gan par informācijas stendiem, rolapiem, plakātiem, komunikācijas kampaņiem, foto, video, materiālu izstrādei, sociālā mediju komunikāciju, vizuālo materiālu izstrādi. Tas ir nu, tādas pamatlietas, protams, atkarībā no projekta lieluma. Un tas uzsvars un aicinājums tiešām visiem projektu īstenotājiem ir centrā likt cilvēku. Mēs ļoti daudz redzam, kad fondos tiek organizētas kādas konferences, jeb šo komunicē vai stāsti par projektu kādi oficiālās personas. Protams, ka tas nav aizliegts, to noteikti var darīt, bet vairāk fokusēties, ko tad šis projekts dod saņēmējam,
tiešām cilvēkam, kurš pēc tam arī lieto šī projekta rezultātus, vienalga, vai tas ir ceļš, parks, slimnīca, vairāk paskatīties no cilvēka viedokļa un veidot šos cilvēku stāstus. Tas ir tiešām tas, uz ko mēs aicinam likt uzsvaru nākamajā plānošanas periodā. Arī vēl šie par principiem runājot, preses relīzes noteikti izsūta medijos. Es zinu, ka ir gan dažas valsts arī, pat pārvaldes iestādes, gan arī projekta īstenotāji, kas ieliek kādu ziņu mājaslapā un tad domā un uzskata, ka tur arī viss cito informāciju meklēs un atradīs. Nu, tā nav. Jūs esat ieguldījuši darbu, veidojuši ziņu, viedokļu rakstu vai preses relīzes, lūdzu sūtiet šo informāciju medijiem. Jebšu, protams, tālāks solis jau ir veidot attiecības ar medijiem, arī citādāk, lai šo ziņu, lai šī ziņa nonāktu arī plašākā publicitātē. Sociālo mediju ziņas arī ir atrunāts, kāda ir jāliek šīs mirkļu birkas, tas viss ir vadlīnijās. Un foto un video fiksācijas tiešām projekta īstenotājiem lūgums, jo jūs stāvat vistuvāk šim projektam. Lūdzu, veidojiet materiālus, fotogrāfijas, video, ko pēc tam var izmantot komunikācijā. Kāds projekts ir bijis pirms realizācijas? Kāds viņš jau ir, nu tātad, tad, kad ir noslēdzies? Jo mums pagājušā periodā jau bija labāk, bet vēl iepriekšējā tiešām ļoti trūka šo materiālu, komunikācijas materiālu, lai pastāstītu par rezultātiem. Un tad tālāk jau šos materiālus varam izmantot mēs, CFLA, citas nozaru ministrijas, Eiropas komisija arī jau ir regulāri ielikusi, kad dalībvalstīm būtu gatavām nodrošināt šādus materiālus arī viņu komunikācijas dienas kārtībai, lai nebūtu kādi ierobežojumi, kādēļ viņi nevar izmantot šos jūsu sagatavotos materiālus. Tā kā tiešām ļoti, ļoti lielu uzsveru aicinājums likt uz šo. Un te pašā noslēgumā, Mārtiņ, vai man ir vēl laiciņš? Ir. Tādi piemēri komunikācijai, tas ieliku kā pirmo nu, tātad mūsu šīs dienas galvenos pasākuma organizētājs, arī Centrālā finanšu un līguma aģentūra, ko es stāstīju iepriekš, ko tad viņi dara. Nu, tas ir tādi daži no rezultātiem, veidojot šos informatīvos pasākumus, dažādas video materiālus. Te ir tas, kur ir tiešām jūsu iespēja arī kā projekta īstenotājiem sadarboties. Var teikt, ka hei, mums ir tiešām brīnišķīgs projekts, varbūt tās mēs varam sadarboties un veidot video materiālu. Kopīgi par to mēs esam gatavi pastāstīt kaut ko tikā tiešām. Aicinam arī sazināties un komunicēt ar mums, gan ar CFLA, gan ar mums kā finanšu ministrija, gan arī ar nozaru ministrijām, jo, kā jau teicu, atbalsts ir iespējams. Infografikas, dažādi progresa informācija, tie ir tādi daži piemēri, ko var darīt arī komunikācijā. Te dažas ministrijas arī kultūras ministrijam veido par savu nozer tieši ES fondos, gan informatīvos seminārus. Noteikti zinat arī, vai dzirdējāt par šo kampaņu Atrastā Latvija, kas arī ir ES fondu komunikācijas projekts, kampaņa, kurā tad varēja iepazīt visus gan kultūras objektus, gan dažādas dabas takas, kas ir veidotas par Eiropas naudu. Nu, tātad tādajādi iepazīstinot gan vietējo iedzīvotāju, te arī vairāk video. Septiņi kultūras un dabas mantojuma ceļi, kurus iepazīstot var atrast un izprast Latvijas unikālās vērtības. Vēsture atdzīvojas un šodien izgaismojas 60 no jaunu celtās un atjaunotās mužās, pilīs un baznīcās, turņos, parkos un muzejos, estrādēs, dabastākās un dārzos un citos objektos. Apmeklējot
jāmeklē Latvijas dabas un kultūras dārgumus. Piedalies spēlē Atrastā Latvija un varbūt tieši tu baudīsi maltīti un nakšņošanu Unguru mūžā vai Šlokenbekas mūžā. Laidīsies ar zērbu siguldā vai saņems citas balvas. Nu, lūk, tas varbūt viens piemērs no kultūras ministrijas, arī labklājības ministrijai, tiešām ļoti fokusējoties, izprotot savas mērķa auditorijas, veidot dažādi arī informatīvie un komunikācijas pasākumi, sākot no sociālajiem eksperimentiem, tādajādi arī sasniedzot šos projektu mērķus, jo komunikācijai jau ir ļoti, ļoti daudz mērķi. Projekta mērķi, sabiedrības informēšanas mērķi, dažādi. Bet es tiešām jāsaprot katram no jums konkrēti un atsevišķi, kas ir tas, ko jūs varat un kā jūs varat stāstīt un kas jums ir jāizniec par mērķa auditorijām. Te arī viens piemērs par to, ko es uzsvēru par šiem cilvēku stāstiem. Tiešām stāstot par konkrētiem cilvēkiem, par mūsu līdzcilvēkiem. Un te arī tad vienu video noskatīsimies, kas varbūt ir tas, uz ko mēs skatāmies un nākotnē ļoti, ļoti sagaidītu. Artūra Imermaņa stāsts, arī viens video. Rakstīt pirmo savu biznesa plānu, savu projektu, bet tā kā tā ideja bija laikam pietiekoši interesanta, tad es saņemu to pirmo atbalstu. Saņemot to pirmo projektu atbalstu, tur obligāti bija jānodibina savus uzņēmumus. Ieguldot, man liekas, sākumā pat visus ģimenes un bērnu naudu nodibināju uzņēmumu. Noteikti nesabīties un turpināt savu ideju. Tās projekts, tas viss saistītās pie Eiropas fonda naudām, ir daudzreiz vieglāk. Jā, nu, tas arī viens no piemēriem, bet tā galvenā doma jau ir tiešām parādīt šo cilvēku, šo gala saņēmēju un tādajādi arī iedrošināt citus mēģināt un piepildīt savus sapņus un realizēt savus projektus. Te arī viens piemērs, kas mums tieši kā finanšu ministrijai gadus atpakaļ arī diezgan labi izdevās, piemēram, sociālo mediju komunikācijā, domājot kaut kādas oriģinālas idejas, kā pastāstīt par fondu ieguldījumiem un par to, kas ir izdarīts, domājot par konkrēto arī izmantoto nu, tātad kanālu, ja, sociālajiem mediju, ātri, īsi, bet iedodot informāciju par to, kas tad notiek fondos un kas ir izdarīts. Bieži vien arī cilvēki un projekti īstenotāji arī saka, šis gan ir Šveices projekts, arī viens mūsu realizēt vairāk projekti tika ar Šveices finansējumu, bet tīri idejas, ka pastāstot par to, kad arī rezultātus, kurus ir grūti nofotografēt vai nofilmēt vai kā citādi parādīt, mēs vienmēr varam izdomāt kādus oriģinālus veidus, te, piemēram, ar karikatūru, palīdzību, kas mums bija pirms un kas jau ir pēc šī projekta realizēšanas, kas ir uzlabojies, kas ir mainījies nu, tādā ļoti praktiskā izpausmē. Tātad tie veidi ir ļoti, ļoti, ļoti dažādi. Tikai svarīgākais ir tiešām runāt ar saviem komunikācijas cilvēkiem, saplānot savu komunikāciju un virzīties uz priekšu. Hardly want to associate ourselves with, but what do we expect from people when they leave prison? Do we want them to be the same people they were before? Or do we want them to be skilled, motivated, and with a better chance of avoiding crime? The answer is clear, but to achieve this, it takes more than just a prison cell. Everyone should get involved, or at least try to understand the issue.
In Latvia, due to the legacy of the USSR, the perception of imprisoned and sentenced people is full of stereotypes. The image of the prison system is also exacerbated by popular movies, where prison is usually depicted as a gloomy and nasty place. However, nowadays, its role is not to punish and isolate, but create conditions for re-socialization. Therefore, the key challenge of the campaign was to change the general skepticism of the public towards imprisoned and sentenced people without causing an exaggerated reaction or crisis. Furthermore, this was the first ever campaign on re-socialization in Latvia, meaning this was almost a completely new idea for the public, which made it even more difficult. What was the success behind the campaign? First, we found campaign ambassadors who were brave enough to publicly speak about imprisonment and their personal experience about resocialization. Secondly, we told the emotional stories of people behind resocialization, e.g. family members, volunteers, and entrepreneurs who employ people with criminal records. It helped to connect with the audience and cut through the COVID-19 related media noise. Thirdly, we worked closely with well-known national and international experts from different resocialization fields, organizing media events, videos, and publicity. For the first time, practical materials were available to both the sentenced people and their families. The results were rewarding. At the end of the campaign, the number of people who would feel comfortable to have an ex-prisoner in the neighborhood increased by 15.2%. Also, the willingness to volunteer increased by 6.8%, as well as the number of entrepreneurs ready to employ a person with a criminal record increased by 12.2%. We reached approximately 2 million residents and 50 publications. The campaign materials were viewed online more than 310,000 times and received almost 15,000 likes and shares. But more importantly, we helped to initiate a shift in public opinion, where people don't turn away from this issue, but much rather give support and get involved. Lūk, un šis arī tāds noslēdzošais video, arī piemērs no Tieslietu ministrijas kampaņas, tāds kopsavilkums kampaņai, par to, kā arī komunicējot, tiešām var sasniegt šī projekta mērķus. Un arī tīri ar kampaņu tiešām var ļoti labi arī startēt dažādos komunikācijas konkursos. Un šī nav vienīgā ES fondu kampaņa, kas ir bijusi arī pamanīta un arī godalgota. Tā kā viss ir šeit, galvenais ir darīt, un katrā gadījumā prieks, ka arī Eiropas komisijas līmenī Latvija ir komunikācijas jomā par ES fondiem ir ļoti augstu vērtēta. Un daudz, kuriņi mēs tiekam aicināti dalīties ar savu pieredzi, un tas noteikti ir visu sasniegtais rezultāts kopīgi, gan projekta īstenotāji, gan valsts pārvaldes, un es domāju, ka arī jaunajā periodā mēs varam un darīsim aizvien labāk un labāk. Tā kā uz sadarbību un paldies! Tā, tu vēl nekur nesprūksi, jo mums ir aktīvs LEDO lietotāji un ir divi pavisam konkrēti jautājumi. Pirmais par to ģeneratoru. Arī man radās tāds jautājums. Cilvēki nevar taisa vadlīnijās atrast saiti uz ģeneratoru. Tavā prezentācijā vai kur citur ir atrodama saiti uz to ģeneratoru? Arī vadlīnijās šobrīd ir saite. Ā, ir. Ir, jā. Jo vienu brīdi bija tā, kad šis ģenerators strādāja. Eiropas komisija viņu bija publicējusi, bet tad Eiropas komisija veica pārmaiņas savā mājaslapā, un šis ģenerators vairs nebija pieejams. Un viņš tiešām nebija pieejams visu gada sākumu, ņemot vērā tiešām Eiropas komisijas tehniskās lietas. Šobrīd viņš jau ir pieejams. Strādā. Super. Viņš ir gan ievietots vadlīnijās, vairākās vietās ir saita šo ģeneratoru. Bet, nu jā,
droši izmantojiet ģeneratoru, bet jūs redzat arī, kad ir kaut kādas lietas, kas nestrādā, vai kaut, mm-hmm. kaut kas tāds noteikti var rakstīt arī man. Un mm-hmm. mēs, sazinoties ar Eiropas komisiju, varam nu, veikt kaut kādas izmaiņas. Jo ir jau kaut kādas dažas lietas, kas mums ienāk. Okay. Jā. Un otrais jautājums par 21-27 plānošanas periodu logo. Proti, kad fondu mājaslapā ES Fonda LV varēs šos te logo lejuplādēt? Jau var. Jau var. Jā, un jau var principā no gada sākuma, pat no pagājušā gada beigām, tad, kad vadlīnijas tika pieņemtas, šīs ir vienas no pirmajām vadlīnijām, kas tika pieņemtas, komunikācijas vadlīnijas. Un mēs arī esam šos logo, kas ir šis saldais pārīts, kā es teicu, izveidojuši kopā abus, lai jums nebūtu problēma ar attālumiem, augstumiem, lielumiem. Tā kā jau teicu, ES fondu mājaslapā, gan ES fondu 2127 sadaļā, gan atvesaļošanas sadaļā, atvesaļošanas fonda sadaļā, tur, kur ir vadlīnijas, zem vadlīnijām visi logo ir pieejami, visi logo pārīši dažādos formātos, dažādos izskatos, latviešu, angļu valodā, tā kā droši. Labi, teiksim paldies Ievai.